Otrdienās un ceturtdienās no 8:00 līdz 10:00 rītā Daugavpils komunālās saimniecības pārvalde organizē bezmaksas licenču izsniegšanu makškerēšanai Lielajā Stropu ezerā. Pandēmijas izraisīto ierobežojuma dēļ licences tiek izsniegtas pie ieejas iestādē Saules ielā 5A. Bezmaksas atļauju makškerēšanai var saņemt noteiktas personu grupas. Licences termiņš ir 1 gads. Pēdējā laikā ļoti daudz zvanu, cilvēki, protams, interesējas, kā var to iegūt un kādas mums prasības. Uz dotu brīdi bezmaksas licences tiek izrakstītas tāpat ārā uz ielas un, protams, jāievēro distanci 2 metru. Bezmaksas licences var iegādāties personās, kuras ir vecākās par 65 gadiem, personās, kas nav sasniegušas 16 gadu vecumu, personās ar invaliditāti, personās, kas ir politiski represētas, kā arī personās, kas saņema trūcīgās ģimenes statusu. Pārējiem zvejniekiem, lai makškerētu Lielajā Stropu ezerā no laivām un ledus, jāsaņem apmaksāta licence, kas pieejama portālā e-pakalpojumi.lv. To var izdarīt uz termiņu no 1 dienas līdz 1 gadam. Bet neatkarīgi no tā, kāda veida licence tiek iegūta, katram zvejniekam savus lomas jāreģistrē speciālā grafikā, ko jānodot līdz ar licences termiņa izbeigšanos. Tas ir nepieciešams, lai novērtētu nepieciešamo ikgadējo zivju palaišanu ezerā, līdz ar to saglabājot zivju resursu līdzsvaru. Tajā pašā laikā e-pakalpojumi.lv portālā tiek bloķēti tie makškernieki, kuri izvairās no savas nozvejas reģistrēšanas. Lai noņemtu bloku, jāsazinās ar komunālās saimniecības pārvaldi pa tālruni. Papildus licencē, kas ļauj makškerēt Lielajā Stropu ezerā, kā arī jebkurā citā vietā, zvejniekam ir jābūt arī makškerēšanas kartei. Komunālās saimniecības pārvalde norāda, ka pēdējos gados atļauju iegūšanā ir vērojama pozitīva tendence. Ņemot vērā mainīgos laika apstākļus, zvejniekiem ir jāatceras arī par drošību uz ledus, jo īpaši atkušņa laikā. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.